Saistībā ar pārkāpumiem bijušā premjera Krišāņa Kariņa speciālo aviorejsu lietā, par ko pārbaudi veikusi arī valsts kontrole un ģenerāla prokuratūra, amatā pazemināts valsts kancelējas direktors Jānis Cickovskis. Vakar to nolēma valdība, balstoties uz disciplināru lietas izmeklēšanas komisijas atzinumu. Pats Cickovskis apņēmies valdības nolemto pārsūdzēt tiesā, norādot, ka nepieņemšot pazemojošus piedāvājumus, kas liktu viņam ieņemt būtiski zemāku amatu. Uz interviju esam aicinājuši ministru prezidentu Eviku Siliņu un runāsim gan par šo lietu, gan zāļu cenu reformu un joprojām neskaidro jautājumu par nodokļu izmaiņām. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sāksim mēs ar to, ka Ukraina turpina atjaunot sagrauto bērnu slimnīcu Kijivā. Arī ārkārtīgi daudz ziedojumu tur dodas no Latvijas puses. Tā ir daudzu valstu nosodīta necilvēcība no Krievijas armijas puses. Jautājums, ko jūs sagaidāt no NATO samita, kas pašlaik notiek Vašingtonā, vai šis varētu būt beidzot kā tāds grūdienis, iespējams arī kā katalizators, lai lemtu par plašāku atbalstu Ukrainai un arī pretgaisa aizsardzībai? Nu, vispirms man jāsaka, ka tie notikumi, ko mēs redzējām visi Ukrainā, manuprāt, ir skaidrs un spilgs piemērs tam, ka Krievija parāda, kāds izskatās mūsdienu ļaunums. Un es nezinu, jebkuram skatoties tos kadrus, ka var tikt sabombardēt slimu pie tam bērnu slimnīca, nu, rada vienkārši šausminošu sajūtu. Un es domāju, attiecībā par Krieviju visas ilūzijas vienkārši krīt absolūti līdz pēdējiem pilienam. Un Putina rīcība skaidri parāda, ka mums ir jādara viss tas, ko mēs jau darījām, palīdzot Ukrainai. Un jādara vēl vairāk. Es esmu arī aicinājusi tieši kontekstā ar šo triecienu bērnu slimnīcai apkopot, vai mēs nevaram kaut kādā konkrētā veidā tieši palīdzēt šiem bērniem, jo mums ir bijusi arī sadarbība ar bērniem jau ilgstoši Ukrainā. Tā kā es sagaidu, ka Vašingtonā, protams, šī situācija joprojām būs uz galda palīdzot Ukrainai gan politiski, gan finansiāli, gan arī militāri, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs neapstātos, lai visi nepagurtu no kara, jo šādas ainas, nu, mums liek atcerēties, ka tas karš turpinās, neskatoties to, ka Latvijā, pieņemsim, šobrīd ir gana mierīgi. Un mēs sagaidām, ka, protams, NATO lems arī par jautājumu, kā var praktiski palīdzēt Ukrainai, vai es sagaidu, ka Ukraina tiks uzņemta. Es domāju, ka tādi pēkšņi lēmumi diez vai NATO samitā būs, jo šādos, nu, lielos notikumos parasti tiek ļoti rūpīgi sagatavot arī visa dokumenta pakete un karš Ukrainā. Protams, ir skaidrs, ka būs un turpinās, un tā galvenā doma bija, ka mēs vienojamies par diezgan praktisku palīdzību, ko visas valsts apņemās ilgtermiņā Ukrainai palīdzēt. Man arī tiekoties ar NATO ģenerālsekretāru šeit, mēs to izrunājam, arī tiekoties ar Zeļensku kungu, ka viņiem ir ļoti svarīgi, ka tā palīdzība nav tāda, nu, tikai balstīt uz emocijām, bet viņi ir ilgtermiņā valstu apņemšanās, ka Ukraina var paļauties, ka viņi parādīs Krievijai, ka viņiem neizsīks ne ieroči, ne finanses, ne arī politiskais atbalsts. Un, manuprāt, tas ir pats svarīgākais, kuram ir jārezonē, tātad jāiznāk ārā no šī NATO samita attiecībā uz Ukrainu. Attiecībā uz Latviju mums ir svarīgi, lai tiktu pildīti reģionālie plāni, tātad lai fiziski arī tieši tā praktiski tas, kas ir apsolīts uz dokumentu pamata, tiktu izpildīts arī dzīvē. Un arī Rinkevičs jau rakstīja un aicina, ka būtu jāceļ Ukrainai visi noteiktie ierobežojumi, tātad izmantot ieročus pret likumīgiem militāriem mērķiem. Jā, es pilnībā arī to atbalstu. Tur, manuprāt, vispār nav jautājumu, ka tas ir jādara. Par ievadā jau pieminēto par valsts kancelējas vadītāju Cickovska atbildību un valdības lēmumu pazemināt viņu amatā par šo te bijušā premjera Krišāņa Kariņa speciālo aviorejsu lietu. Vai ir tā iegūta pilnā pārliecība tiešām par viņa atbildību šajā lietā, ņemot vairāk, ka viņš pats arī pirms tam bija norādījis, ka lēmumus pārsvarā ministru prezidenta birojas pieņem par šo ceļojumu plānošanu, un faktiski Kariņa kungs arī nevarēja nezināt un nevarēja nepiedalīties plānošanā. Tieši valsts kancelējas vadītāja atbildība. Tātad šo disciplināro lietu vadīja vesela starp ministriju, starp nozaru disciplināro lietu komisija. To nevadīju, nu, es pati, protams, politiska persona nevar šādu komisiju arī vadīt, un viņi prasīja arī pagarinājumu, viņi cītīgi izpētīja gan to, ko valsts kontrole ir darījusi, gan arī to, kādā veidā valsts kancelējā tikusi organizēta dokumenta aprite. Nu, skaidrs ir tas, ka politiskie biroji neorganizē iepirkumus. Jo, ja tas būtu tā, tad mums īsti nebūtu kaut kas kārtībā ar demokrātiju. Bet Cickovska teiktais, ka viņš reizēm to rēķinu saņēmis jau pēc tam ir un uzzinājis, tad nepatiesība? Jā, bet iepirkums ir jāorganizē ierēdniecībai. Jebkurā gadījumā mums ir
skaidri paredzēti līdzekļi attiecībā arī uz Eiropas finansēm. Eiropa ir skaidri alocējusi līdzekļus, lai līderi varētu braukt uz Eiropadomēm, kuras beidzas bieži vien naktīs. Tas ir nu, no maniem storiem noteikti to cilvēki redz. Un tas ir izaicinājums mūsu arī valsts pārvaldē un Latvijai kā tādai, es teiktu, arī mums kā politiķiem. Nu, ja mums pat šāda nauda ir piešķirta, ka mēs pat īsti nu, līdz galam normatīvi neesam spējuši viņu noregulēt, un tad attiecīgi noorganizēt arī šos iepirkumus. Bet galvenais pārkāpums ir par šo iepirkumu procesu organizēšanu valsts kancelējā. Tas nav tikai šis viens konkrētais gadījums. Vispār par šo procesu valsts kancelējā šobrīd strādā, lai sakārtotu kādā veidā vispār iepirkumi tiek organizēti valsts kancelējā arī attiecībā uz šiem reisiem, kas ir tāds ļoti, nu jāsaka, jūtīgs lēmums šobrīd un vispār jautājums kļuvis kops visu šī nonākšanas masu medijos. Bet skaidrs ir viens, kad normatīvi tas ir jāsakārto. Un, premjera birojs un ir tas, kas organizē premjera kalendāru, tā tas arī ir, bet administratīvie jautājumi ir kancelējas redzeslokā. Un šajā disciplinārā lietā nav tikai cits Kauska kungs, tur ir arī vairākas cits kancelējas amatpersonas. Nu, tie divi cilvēki, kam ir kā izskanējis noteikta tiesības uz aizstāvību šī procesa ietvaros, par to ir runa? Vai vēl citas, jūs domājat, plašāk? Es nezinu personas vai par aizstāvību neko, man tādas informācijas nav, kuram ir kādas tiesības, bet man ir informācija, ko es arī esmu nodevusi valsts kancelējas pienākumu izpildītāji, jo viņi pēc tam tālāk organizēja pārbaudes uz šiem darbiniekiem, jo tas nav starp nozaru disciplināru komisijas jau attiecīgi uzdevums. Un tur ir vēl vairāk cilvēku, pret kuriem tātad kancelēja šobrīd arī vērtē vai nav atbildība. Jo arī šī starp nozaru komisija bija atzinusi, ka ir jāvērtē arī šo cilvēku atbildību. Tas nav viens cits Kauskungs, pilnīgi noteikti nē. Tā kā par grēkāzi šeit mēs nerunājam. Tā kā, nē, nu tā nevar būt, un es jau arī atgādināšu, ka politiski arī Kariņkungs ir uzņēmies zinām atbildību, viņš atkāpās no sava amata. Tā kā es domāju, šeit visos līmeņos ir bijusi atbildīga rīcība gan no politiskām amatpersonām tā laika, gan arī ierēdniecības līmenī. Cits kungs šobrīd cīnās par savām interesēm, un tas ir saprotams, viņam ir tiesības pārsūdzēt šo lēmumu. Man jāsaka, viņam arī noteikti liels paldies par to, ko viņš Covid laikā spēja noorganizēt ļoti sarežģītā laikā visas šīs sēdes. Viņš ir darījis savu darbu līdz šim daudzās citās jomās, digitalizējis valsts pārvaldu, un par to noteikti viņam saku lielu paldies. Par nodokļiem turpinājumā mums Jānis Režs no budžeta komisijas teica, ka Saeimā nebūs atbalsta PVN celšanai. Viņš mums arī norādīja, kamēr vien viņš būs šajā ametā, tas vispār nenotikšot. Kas tad īsti notiek ar šo ideju, ka varētu celt PVN, lai finansētu augošos aizsardzības izdevumus? Nu, jāsaka, šobrīd mēs vēl strādājam ar budžetu un neesam tādu ritīgu budžeta procesu uzsākuši, jo ļoti gaidam makro prognozes jūlijā, augustā, tāpēc, ka tiešām pēc Eiropas centrālās bankas procentu samazināšanas vai, es teiktu, apturēšanas, tā situācija tiešām mainās, jo gada sākums nebija īpaši ar pozitīvu tendenci un šobrīd viņš vēl joprojām tāds nav. Bet ar vienu PVN, jebkurā gadījumā mēs nevarētu nofinansēt visu to, ko mums vajag. Tā kā mums jebkurā gadījumā būs jāmeklē veidi, ko mēs paturam tā, kā tas ir. Un attiecībā uz drošību būs jāmeklē īpaši risinājumi, sliktākajā gadījumā meklējot kādus budžeta ietaupīšanas risinājumus. Bet šobrīd, kā jau mēs iepriekš bijām vienojušies ministru kabinetā, mēs tātad prioritātes sniedzam tikai par drošību. Protams, ministri un, ir iesnieguši visu kaut ko atsaucoties uz drošību, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tas viss nav drošība. Drošība pamatā ir iekšējā un ārējā drošība. Nodokļu izmaiņu grupa ir pabeigusi darbu. Vēlreiz saku lielu paldies viņiem. Šobrīd strādājam pie ceļa kartes, ko no tā, ko viņi ir pabeiguši un kā mēs varētu ieviest, jo ir skaidrs, ka nodokļu izmaiņas kā tādas prasa vienmēr kompensējušos pasākumus budžetā, un man ir svarīgi, kā es jau iepriekš esmu teikusi, lai tas nenotiek uz mazāk aizsargāto iedzīvotāju rēķinu. Par iespējamām tām nodokļu izmaiņām jūs ieskicējāt iespējams sliktākais scenārijs, kas tāds ir? Sliktākais ir tas, ka ja mums nepietiks budžetā finansējumu valsts pārvaldē budžetu veidojot, nu tad mums būs jāskatās, kā mēs varam izlīdzēties ar to, ka mēs kaut kādas funkcijas neapturam, tātad pareizāk sakot, apturam tālāku reformu virzību, vai mēs... Piemēram? Nu,
kaut kādas iepriekš uzsāktas, bet neuzsāktas līdz galam politiskās iniciatīvas. Man nav nejausmas šobrīd, bet tas būtu tad jāskatās valsts pārvaldē pašā, ko mēs varam tātad meklēt resursus tur. Bet nu, par šo nodokļu politikas darbu grupu jūs teicāt, tad pabeigusi darbu, ceļa kārta pašlaik tiek veidot. Nu, kad, kurā brīdī tad tas noslēpumainības plīvurs kritīs vai šķīdīs? Vai tam ir zināma nu, apzināta iepauzēšana šobrīd, lai, nu, kā mēs liekam, netracinātu sabiedrību, kamēr kaut kādas labākas makro ekonomiskās prognozes nav ienākušās. Kas ir tas iemesls, kāpēc joprojām tā kaut kur baumu līmenī paliek jautājums? Nu, tāpēc, ka darba grupā izstrādā ļoti daudz dažādas scenārijas. Un solī līdz jāņem viņas atklāt, sākumā līdz maija beigām. Jā, bet kāda jēga no dažādiem scenārijiem nav skaidrs, kā viņas realizēt. Tā kā ir jābūt skaidrībai, kā viņas realizēt. Un nav jēga uzlikt uz galda kaut ko, kas nav realistisks. Šobrīd strādājam pie tā, lai uz galda un sabiedrībā nonāk kaut kas, kas ir realistiski ieviešams vai nu šī gada budžetā vai nāk. Nākamajā procesā, jo darba grupa divu gadu laikā ļoti daudz sastrādājas dažādas versijas, ko viņi vēlētos, bet tas izaicinājums ir tajā, ja tik ilgi nu, veido scenārijus, tad, protams, dzīve ieliek citas korekcijas. Un ja pagājušā gada budžetā mums bija diezgan liela līdzekļa, ko mēs varējām atvēlēt politiskajām prioritātēm, tad šogad situācija ir cita. Jūs pieminiet par drošību, ka daudz ko varbūt ir tendence atsaukties uz drošību, bet ka iekšē un ārējā ir prioritāte, pašā laikā nu, ir vairāk arī jūs, kolēģi ministri, kas norāda, ka arī citas drošības ir nemazāk no svara. Ar Uldi Augola vakar runājām, viņš par sociālo drošību arī gari un plaši iezīmē, kas skar gan demogrāfiju, gan nabadzību, gan nevienlīdzību. Kā tad nu, rīkoties vispār, kāda būs iespēja valdībai rīkoties, ja tiešām ļoti daudz aspekti, arī ļoti daudz koalīcijas partneru ieskatā, ir saistāmi ar drošību? Lai viņi meklē līdzekļus, ja viņi uzskata, ka tas viss ir ļoti svarīgi, viņiem ir tāda iespēja. 184 miljoni pašas slaktāvis ministrijas. Katrai ministrijai ir ļoti lieli budžeti, kā es esmu šeit teikusi. Mēs neesam pieraduši pārskatīt. Nu, mums arī mājās, es nezinu, ja jums ir līdzekļi tādi, un tad pēkšņi situācija mainās. Nu, ko jūs darat? Jūs aiziet pie kaimiņu un aizņemties? Nu, nē. Jūs noteikti arī pārskatāt, ko jūs varat pārrestruktūrizēt tajos izdevumos, ko jūs darījāt līdz šim. Nu, iespējams, kafiju nepērkat vai sveikalā, bet taisat mājās paši kaut ko tur iekonomēt. Nu, varbūt tas tāds vienkāršs piemērs. Bet es domāju, ministrijām ir, un to es arī domāju ar šo negatīvāko, būs iespējams jāpārskata kaut kādi esošie kritēriji, esošie izdevumi, kā viņi tērē. Parasti, protams, mēs to darām uz tādām vienkāršākām lietām, bet nu, skaidrs, ka šī situācija jāizmanto arī par labu pārvērtēt, kā mēs tērējam mūsu finanses, pārvērtēt, kas rezultatējās un kas iespējams nenes rezultāts. Sociālais budžets ir grūtākais. Protams, mēs neņemsim nost iedzīvotājiem, tas būtu pēdējais, ko es vēlētos redzēt. Nekādā gadījumā es to negribētu piedzīvot. Nu, tas ir tas stāsts, jā, sociālā drošība it kā svēta lieta, tikpat labi varbūt arī veselība kā drošība, un mēs ejam tālāk un protams, tālāk. Protams, un nevar būt tā, ka mēs pagājušajā gadā un arī šogad sakam, veselība ir mūsu prioritāte, un tad tur mēs meklējam kādu samazinājumu. Noteikti nē, es vairāk domāju par tādām telpu izmaksām, nomu izmaksām, valsts pārvaldes, tādām administratīvām izmaksām, kuru mēs varam ietaupīt. Un mēs patiesībā ietaupam arī cilvēku darbs attālinātas bija pagājušā nedēļā valsts ieņēmuma dienestā. Viņi būtiski maina arī savus darbības principus, lai tiešām pārskatītu, vai tās ēkas, kas ir valsts pārvaldes rīcībā, kuras šobrīd nav aizpildītas, vispār mums ir jāpatur. Varbūt mēs viņus varam pārdot, mēs varam samazināt šos visus izdevumus. Un manuprāt, šī ir tā brīnišķīgā iespēja arī tiešām sagrupēties un to izdarīt, lai maksimāli samazinātu šādu veidu izdevumus. Neiet runa par iedzīvotāju, uz iedzīvotāju rēķinu. Noteikti, ka pāragras jautājums, bet valdībai būs spēks noturēties šajā budžeta deķa, nu visai sūrajā jautājumā, zinot to Saeimas visai nelielo arī koalīcijas pārsvaru, kāds ir. Nu, mēs esam runājuši ar koalīcijas partneriem. Manuprāt, visi saprot, kāda ir tā situācija, un mēs taču nevaram šobrīd pateikt kaut kādas izmaiņas mūsu drošībā. Mēs redzam, kas notiek Ukrainā. Mēs to saprotam. Mums visu laiku tas ir jāpatur prātā. Mums ir jādomā par to, lai mēs, kā es teiktu, arī domātu militāri, bet gatavotos mieram. Un es domāju, arī mūsu sabiedrība ir ļoti gudra un to visu saprot. Bet mums ir jāatrod tāds labs līdzsvars, ko mēs darām, ko mēs nedarām un kas ir tie rēķini, kurus mēs varam atļauties varbūt samazināt. Bet, kā es vēlreiz teicu, atrodot līdzsvarot iespēju, rūpējoties par iedzīvotājiem, es personīgi to nevarēšu izdarīt, jo tas ir man vienmēr bijis prioritāte, bērni, vecāki cilvēki un mūsu iedzīvotāji, jo
viņiem nav tādas iespējas piedalīties procesos, bet valsts pārvalde ir. Un es domāju, ka valsts pārvalde var atrast iespēju, kā šos administratīvos resursus samazināt. Vēl arī sabiedrībai solīt un arī sabiedrībā gaidīta lieta viena no reformām veselības ministrijas stingra virzītā recepšu medikamentu cenu samazināšanas reforma. Nu, tur skaļi iebildumi no nozares šobrīd ir, vai ir pārliecība, kad izdosies to īstenot? Es domāju, to jau mēs zinājām, ka būs iebildumi no nozares. To veselības ministrs jau brīdināja, ka būs nu, tāda saspringta situācija, bet ir skaidrs, ka mēs gribam samazināt zāļu cenas. Un lai to izdarītu, ir jābūt izmaiņām, un skaidrs, ka tas atbalsosies arī nozarē. Izdevumi un tādi izaicinājumi būs gan valsts pārvaldē, tātad valsts budžeta izdevumi, tur ir paredzēt veselības budžeta izdevumi, bet arī nozarē nāksies nu, samazināt savu peļņu. Bet tā rezultātā mēs ceram, ka iedzīvotājiem neceram, bet mēs skaidri redzam, ka iedzīvotājiem var samazināties zāļu cenas vismaz par 15 un pat varbūt vairāk procentiem. Mēs jau palielinājam tātad kompensācijas šos apmērus kompensējumām zālēm, līdz ar to iedzīvotāju līdzmaksājumi ir jau tagad zemāk. Tas nozīmē, ka nozarē arī zināmā mērā ir garantēts tātad šis pasūtījums, tātad tas jāņem ir vērā, bet, protams, mēs neļausim pelnīt vairs tik ļoti nu, uz šīm piegādēm. Skaidrs, ka par lauku aptiekām es biju skaidri arī uzdevumu veselības ministram devus, jo mēs nevaram atļauties, ka mums šīs lauku aptiekas nav, bet viņš ir atradis risinājumu, kad ir līdzmaksājums, tātad kuru mēs jau šobrīd maksājam, bet mēs viņu varētu savādāk sastrukturēt. Ja var sakot virzības saglabāt. Jā, noteikti, noteikti, noteikti. Bet runāsim arī ar nozari, jo man ir svarīgi, protams, dzirdēt, kas ir tās viņu bažas. Mēs noteikti arī uzklausīsim nozari. Un es domāju, vienkārši visiem ir jāsaprot, ka tās izmaiņas būs. Kamēr ir sajūta, ka var kaut ko izmainīt, visi mūs gāzīs ar vēstulēm. Tad, kad visi sapratīs, izmaiņas būs, un es saku, izmaiņas būs, bet mēs noteikti strādāsim un risināsim, ja ir kaut kāds būtisks neskaidrības. Mēs arī esam runājuši, ka pēc gada varam pārskatīt, tātad, lai visi saprast, kā tas strādā, lai nav tā, ka ir kaut kur kaut kādas neskaidrības. Bet tas ir ļoti nopietnas izmaiņu process. Paldies par interviju šajā rītā. Paldies, ka atnācāt. Citi jautājumi noteikti citā reizē. To vēl varētu būt daudz, bet laiks, kā vienmēr. Paldies. Paldies, ka atnācāt.